Labs vakars, dorgie skatētoji! Šovakar parunosim par tādam pirmsvātku noskaņojumu mazliet tādam prīcēgumi kultūras lītam. Tā kā nūpītnos tēmas pirmsvātkiem veisti nāvsprīš. Ideļ to šodien pie mūsu cīmos ir ietekmes novada vokālās studijas skonai vadētoja Guntra Kuzmina Jukna. Labs vakars! Labs vakars! Jā, pirmais, ko es arī gribu skatētojiem noteikti pastāstīt, Mēs esam tādas skaistas skonai jubilējas priekšā, tī pīci gadi, un Guntrai arī burtiski vakar ir bijusi jubilēja, mēs tevi sirsnīgi sveicam. Paldies! Jā, un, nu, bet tūmēr pīzevērsim vairāk tā skonai jubilēja, tad kādi ir bijuši tie aizdētī pīci gadi? Aizdētī pīci gadi ir bijuši ļoti ražaņi un bogoti, pirmkārt mēs esam paši pilnveidojušies, mēs esam bogotāki ar dzīsmām, Protams, tās dzīsmas tūp un ir, mēs esam bagātāki ar dejām, ar jauniem izpaidiem un prieks, ka bērni iet un jiem ir te iedvesma atcerēties. Un, principā, man jau ir, tā es atcētu pulceņā, jau pavēnī 60 bērni un jaunieši. Tas ir cīši daudz cīšam un kā jūs parādos doma par tādu skonai? Nu, es studēju Reigā un man jau vienmēr bija tas sapnis atbraukt uz Latgaļu un strādāt te. Un tas sapnis kaut kā ir pīzapiļdājās ar tādu ļoti lalu gribiešanu. Un pabeidžu augšskolu un kaut kā viss sazakortojās. Sarunoju tikšanos ar Manvīdu Švarcu un sociālu klausīs. Mums ir tik daudz talentēgu bērnu, Rieziknes jaunīšu. Un kad te studēja nekur nav apkort, un būtu labi, ka mums ir tāda vīna būtu. Un būtu savējo, un tāda, kur mēs varētu arī mudinot bērnus dzīvot tieši latgaļiski mūsu valodā. Un es arī zinu, ka es arī poša komponēju, un jām tie doma ļoti patika, un jūs atbalstāja, ka jauni cilvēki arī nok un strādāja Latgaļī. Un tā tas viss arī kaut kā topā, un uztaisījām atlasi lēlu, un bērnu atsaucība bija ļoti lēlā. Un jā, nu jau mēs ir četras grupas. Jā, un tad par tiem pašiem pirmsokam, vai uzreiz bija tie tiešām tik lielu atsaucība, vai tas kaut kā ar godīm un ar to popularitāti aizgo? Nu, aizgo ar godīm, bet tas pirmīs arī te ļoti lielo tāda gribēšana nokt, bija ļoti, mēs pirmā atlasa man līkās bija kaut kā 150 un 100 cilvēki. Un jā, un pēc tam arī visi soka dzirdēt, ka mēs esam forši labi īt, un mēs esam forši bareņš, mums visi kolektīvā ir draugi. Un mums ir daudz arī dažādu aktivitāšu pasaukumu konkursu, kur mēs arī Latvijā esam Latvijas laureāti. Un jā, cilvēkiem pateik un bērni arī entuziasti nok citēgi. Nu, tad pastāsti, kas ir tī bērni, kas dzīvi vokālajā studijā skonē? Nu, kurīns tad ir kaut kāds algoritmus, nu kurīns jūs vai rokatīt vai postovnīcība? Galvenokārt, jāsaka, tie ir Rēzeknes novada bērni. Nok no dažādām vītām Biežgaļas, Silzes, Kolns, Verēmu, Pagasts, Lenģi. Visu apkārt, kas te viņi ir. Un jā, tas tā ir forši, ka no dažādām vītām. Te nav vīna skola vai tikai vīna vīta, tos ir vairākas vītas. Viņi atīt, pazarunājās, te ir arī sava veida kupā būšana. Ja pazakustos, ja padzīd. Un arī te tādā sava veida laba laika pavadīšana. Un es apbrēnu arī tos vecākus, kas tos bērnus vada katru vakaru, protams, tas ir arī tā es atcētu, vai nu orā ir putins, snīgs vai leids, tie bērni ir un ir prīku atnāk un ar tādu deksmi, kad, nu, es arī te es atcētu saņemu arī īdvesmu no jiem. Sacīja, katru vakaru vai tīšam katru vakaru ir arī mēģinājumi? Katru tū vakaru, kad mēs ir mēģinājumi. Man jau likos katru dīnu, tas būtu cīši nopītni. Bet jā, tagad pirms jubilējas mēs ir gandrīz vai katru dīnu, jā. Tā kā es arī šodien steikšos esmu mēģinājumu. Jā, un tad tagad tādiem cilvēkiem, kā piemēram man varbūt netik muzikāliem, ar ko atsašķir vispār vokālo studiju, piemēram, no kūra? Kad ir atšķirība? No kura un vokālā studē. Nu, vokālā studē, tas vairāk ir nosaukts tā, ka mēs ir tos dažādos grupas, dažādu vecumu, lai tas nav vienkārši vokālais ansamblis. Ja mēs ejam kaut kur uz vokālu ansambļu konkursiem, tad mēs saucamies vokālais ansamblis konkrētai grupai. Bet tajā studē, tas ir tāds kūpums, ka mēs esam vīna nosaukam, mēs esam dažādas grupas. Nu, kurs jau ir kaut kas pavisam cits, tie ir, protams, laloks kūpums cilvēku, tie ir kaut kādi 40, 30, tātad kamerkurs, ja. Man ir ansamblis, tātad grupā, nu, man nav vairāk par 15, tagad jau vokāla ansambļa konkursos pat, nu, nedēļas, bet vairāk par 12. Tā kad, nu, tie ir tādi spiecīgi cilvēki, tik cik ir, un tad ar tūs mēs jau padaru par individuālim, tāpat laikā arī par kolektīvu. Cīši interesanti. Jā, un tagad varbūt pors vārdus par savu jubilējas pasaukumu. Kādu, kur jūs notiks? Jūs notiks Rēzeknes novada domī jau ceturtdien, pulkstens sešos. Un tī mēs sviņāsim ne tikai savu jubilē, bet sviņāsim arī divus ļoti jaukus notikumus. Mums ir arī iznodas CD, bērnu albums.
Ja ne pirmais, bet man liekas, ka pirmais, jā. Albums tieši latgaļiešu valodā. Ar Antona Slišāna dzeju, Antona Slišāna pīmiņai, te dzeja mēs ir tuva ļoti un dvieseliska, un bārnim dikti labi saīt dzīdot tamā dzejā. Jā, jāsaka, ka tie ļoti, teksti ir ļoti vinkoši un saprūtami. Un otrs notikums ir muna gromata, mums nūšu krojums, sirdsgunteņa, un tie ir kaut kur aptuveni 40 dzīsmas dažādas. Kūrim, ansamblim un arī solo. Vienkārši ļoti kolēgi daudzi saka, nu, kad tev būs gromata, un kad tu visu to apkūposi, nu, kad tad būs? Un tie jautājumi jau ir godim. Un es tajā sapratu, ka man pašai jubilēja arī tiku, tad es domāju, ka, nu, jo apsastojās un jāpatūmēju, ka kaut kas tomēr jāuztaisītājs rezumē. Un jā, un te prīkst par tavu gromateņi, un tie arī būs skanai bārnu ilustrācijas, tātad bārni ir paši zemējuši ilustratīvus attālus par tēmu mūzika, dzīdot prīks. Un es nebā ļoti forša un mīļa gromata senokus. Es jūtu, ka termunējo, jā. Izaklausot cīši labi. Un tad arī pastosti, mēs zinām, ka jūs ir arī jauni tarpi nopirkti vai sagodoti. Tad kas jūs arī sagodoja un ar ko ir epaši? Mums ir, padomāju, četras grupas, un katrai vajag tārpus, un katrai vajag arī savus tārpus. Ar mēs ir ļoti paļēdzētu Velga Krukovska, kas uzaņēma ar to visu darbu darēt. Un jā, mēs esam jau praktiski gandrēs finišā ar tārpim, bet visi vēl tūp, vēl vecākajai grupai tūp, bet jau trejom grupam varēs redzēt tātad konceptā. Logo mums būs arī Rēzeknes novadā, tas tāt logo būs arī uz tārpim, kas ir zēmēgi, un mēs reiz sajūtam, ka tie ir mūsu tārpi. Un, jā, un katrai grupai būs savas krosas, bet tas motīvs un tas stils būs, tā kas sacēt viens. Nezagribīs sacēt, bet vienkārši atnocēt tas koncertu. Pazaskatīties. Ļoti, ļoti labs reklāmas gojiņas. Klausīs vēlētājs vecājums arī par pašu skonai, par ko skonai? Skanai ir latgaļīšu vatsvords ar nozēmi skaņāt. Tu man iesacā mans kolēģis Ingars Gusāns. Es jums sacīju, ka man ir tāda dūma par tu studēju, un tā es saku, baigi forši, ļoti labi. Es tā kā atbalstā un es sacīju, bet vajadzētu man to nosaukumu. Es tā kā nav orientējos, nevaru saprast, ko. Un es tā kā man iesacā to nosaukumu, un tā mēs palikam pie to skanai, un tas man likās pat bija viņēgīs. Un es tik ļoti iepazatikos, ka es sacīju, pilnīgi, ka tas ir munējis par to, ka tie nav garumzēmi, par ko man bija prīks, ka tas dar arī orzēmju dažādiem pasaukumiem festivālam, ka tas ir vienkārši eisi kuldulēgi skonē. Man ar nozēmi skaņāt, ļoti laba nozēmi. Arī tad varbūt mazliet tagad pakavēsimies pie tos tavas tos, tā kā tu tie nunoci. Pirmkārt, man ir jautājums, par ko Rēzeknes novads un Rēzeknes pilsēta? Es paša esmu no novada, un nu, jā, es esmu paša no Biežgalīte. Un tie ir manas mojas, un es vienmēr savu izjūtu, ka Rēzeknes novada cilvēks, un man patīk ir Rēzeknes novada bārņi, un es arī paši esmu rodos Biežgaļas pamatskolā, un jiem ir kaut kāda sava veida sirsnība, vinkoršaība, un ka tu... Un tie bārņi, es varu sacēt, ka varbūt ir pat lielāki entuziasti nekā pilsētas bārņi, es neapvainoju, bet nes, kāpēc man tā līkās, kad... Ja pasaka, ja izdara, un jiem ir varbūt arī pat lielāka tai atbildības sajūta nokt, izdarēt un būt. Kā ir ar tiem bārniem? Vai visi, kas attīties reiz runāja latgaļiski, vai to arī vici kaidam runojot? Kaida ir itai daļa? Mēs ir arī daži bārni, kas ir atbraukuši no Ogris, un pīzareģistrējušies no vadaidzē vai tā, atraduši darbu, un bērns grib dzīdot latgaļiski. Un noku un mocās līdz ar visim, un es atnoku, un es saprotu, ka tas ir normāli, ka visi to dara, nu es arī varētu. Sākumā likos tikai kaut kāda svešvalūda, bet nekādu problēmu. Bet posvarā visi bērni runāja latgaļiski, daži pat vinkoši savā starpā runāja latgaļiski, ar vecokiem runāja latgaļiski, ar draugiem, un bieži viņi pat mēs atnokas mēģinājumi, ja paši savā starpā runāja latgaļiski, un te latgaļisko vide vinkoši visu laiku ir. Arī cīši labi, un nu, tev bārni paši ir teikuši, piemēram, tie, kas tiešām vispār nav bējuši nesko saistēt ar Latgali, cik jums bija grūši izavīcēt? Iesaka, ka ir ļoti liela leidzēba ar to latviešu valodu, bet nekaidu tādu, ka nā, nepatiek vai kaut kā neizaklausās, nav bējuši tā. Nekaidu problēmu pat nav bējuši, vienkārši es pasaku, ka izrunāju tos vārdus un viss ir kortībā.
Skaidrs. Tagad parunāsim vēl drusciņu par tevi pašu. Tu neskat arī uzastojies drusku citā amplua tīši mūzikas dzēvī, sacēsim tā, kas ir noticis ar tūdaļu un par to arī vispār pastosti, kur tu esi dzīdojusi, vēl kaidus ansambļus, kas tev ir bez skanai un kas notiek ar tūpusi? Laikam mani atpazēst ar grupu Borova MC. Viss notiek un mēs arī būsim redzami tepat netuāļi jaungada šovus. Pa televizoru un arī Gorāma līkās viens liels šovs arī ir jaungada šovs. Tā kā tības būsim redzami, mēsim arī nokamajā godā būs jauns videoklips un jauna dzīsme. Visticamāk, ap mīļestības mēnesī februārī, kas mēsim arī ļoti aktuāli. Un tepat nesen mēsim arī ir uzzinātas jauns singles Eima Eima. Tā kā viss tumāk fronti arī viss notiek. Jā, viss notiek. Kad ir nokūtnis plāni ar Skonai pastosi tagad? Cik tu jautāji, visi to jautāji, bet man nesagribīs atklot neko par to, ka likās, ka nepīzapildāsies kaut kāda sirdī dūma tāda ir. Bet es domāju, ka cilvēkiem vienkārši jogaida jaunumi un tī būs. Droši vien būs kaut kāda jauna dzīsme. Jau sen plānojam arī kaut kādu jaunu varbūt videoklipu. Un es ceru, ka itā arī nebūs pēdējo gromata un nebūs pēdējais CD. Tā kā es domāju, tī nokamī pīci un vēl pīci būs ražani mūsim un dzīduši un muzikāli. Jā, un arī parunāt drusku par to muziku, tu paša kompaņai. Un kā tas notiek, kā tad tu atdagoji, vai tas arī vienmēr beidz, vai tas atgojas kūpā ar darbu? Es jau visiem saku, ka man darbs ir sirds darbs un darbs ir hobijs savā veidā. Man ir iespēja kompaņāt un man ir iespēja tu porvērst par darbu. Un man prieks, ka tīši manas kompozīcijas tiek atskaņotas un tiek pīpresētas, tīši latgaļīšu. Un kolēģi no Rēgas, Ventspils, Līpojas man prosa atsūtīt mēs esam kādu latgaļīšu dzīsmu jaunu, orģinālu dzīsmu un tautas dzīsmu apdari. Bet lai jūs ir un lai mēs varam arī spildāt. Un tas esnībā ir liels pagodinājums, ka tīši kurzemnieki prosa latgaļīšu dzīsmus. Redzinieki, kuri prosa un, protams, es vienmēr esmu atvērta un dalos ar savam dzīsmam. Un tie kompaņēšana man kaut kā nok arī no tekstiem, teksti arī svarīgi. Un Paļdes Dzeņieki, Minēta Atpila Jūgāne, Valdemārs Voguls un vēl daudzi citi, kas tīšam roda tos skaistos darbus, no kuriem es varu izatvesmotīs un tad rakstāt muziku. Jo man muzika laikam tāpat netaptu, ja nebūtu skaista teksta. Pašai man tas netik labi sanāk, bet tam priecājos, ka mēs ir latgaļiešu dzeņieku daudz un dikti, kuri tīšām var palēdzēt ar saviem darbiem. Jā, labi. Un tad par tiem Ziemassvētkiem, ap tiem Ziemassvētkiem, vai tev ir Ziemassvētku dzīsmes? Un kā tev vispār pret jums ir attieksme? Tad vienreiz godā mēs jūs izvalkam, noskandinojam tā aptuveni divus mēnešus, un tad atkal ieliekam škapētī. Jā, Ziemassvētku dzīsme man līgās, man tāda nav, man ir zīmes dzīsmes, kuras tā tad var dzīdot janvārī, februārī, kad mēs tie zīmē vēl ir Latvijā. Un par pikošanos ir dzīsme, ir... par snīgu kā taidu, par aizsnigušiem, pīsnigušiem Elizējas laukiem. Un taidas dzīsmes, kuras nedzīd tikai tīši timā vakarā, bet dzīd visu laiku. Un tos laikam arī ilgāk palīk bārnim atmiņā, un jūs var ilgāk var izmantot gan sokot decembrī, gan janvārī un februārī, tad, kad vēl ir snīgs. Tieši interesanti. Jā, un tad vēl tētiņas vaicojums, nu, kad mēs dzirdēsim kaut kur skonā, nesmu, piemēram, par radio, vai vēl kaut kur, vai kad redzēsim televīzijā, kad redzēsim klipu, kur mēs jūs vēl varēsim redzēt izņemot skaisto jubilejas koncertu jūtumā ceturtdienī? Tagad jau CD ir izgojis, un tā kā es domāju, ka tad jau varēsim dzirdēt par radio, un nokamgad mēs arī, kā jau sacīju, plānojam arī videoklipu. Un pārsvarā mēs esam kaut kur redzami dažādos izstožu koncertos muzejā par Rēzeknes novadu. Jāsaka informācija, mēs esam ar aktuāli sociālajos tīklos, tā kā viss notiek. Kad būs Skonai lielais koncerts Gorā? Nu, es domāju, ka būs par to, ka mēs esam itai zāle, kas šobrīd ir tā kā uz ceturtdīni. Mēs domājam, ka jau būs porpildēta, ceram, protams. Bet nu, cilvēki ļoti, ļoti liela interese. Un ja būs tā, ka tīšiem cilvēki būs tik ļoti interesēti, tad mēs domāsim arī jā par lielāku zāli. Jā, ļoti skaisti. Un tagad tā, kā raidījums tuvojās noslēgumam, es tev ļaušu pasēt novēļojumu skatētojumu. Tev liet svētki gan jūsim, gan arī zīmes svētki. Pasaka kaut ko skaistu. Ko es varētu novēļāt? Mana grāmata saucās Sirds Gunteņa. Un tad, lai katram šim mūsu svētkos izadūdās atrast to savu sirds Gunteņu un nodūt to toļāk. Un lai svētkos izadūdās sagaidāt mīreigi, nav stresā un saguruši. Un lai izadūdās pabūt ar saviem tevajiem
Un droši vien, kad jau nu vēl arī izbaudāt zīmes prīkus, es jau šodien redzēju, ka sokuši pikotīs un sniegavērus, tā kā pēdējais laiks. Jā, nu tad satiešu tev lalu paļis, kad šodien atgoju, paļis. Un jūsim, dorgi skatētoji, paļis, ka bējāt kopā ar mūsim, noteikti īsto koezītis skanāju koncertu un arī mazliet īdevas motīs pirms svātkiem. Visu labu!